Izrādes drosmes projekts ideja pie manis atnāca pirms 10 gadiem. Un visus šos gadus viņa kņudināja un kutināja un līdz tādai stadijai, ka vairs nevarēja izturēt. Un tad es izlasīju kādu eseju Satorī žurnālā. Tā bija Venta Sīļa eseja Drosme dzīvot. Un tur viņš caur filozofiskās antropoloģijas prizmu apskata patiesībā dažādus drosmes veidus, no kuriem, kā viņš saka, daži ir lemti izmiršanai mūsdienās. Un šī eseja piešķīra tai manai kņudinošajai idejai, kas bija patiesībā tikai kā forma, tā eseja piešķīra tai jēgu. Un tādu dziļāku koncepciju. Es nebiju ļoti sen taisījusi patstāvīgi dejas izrādi, tad zināju, ka tas prasa ļoti daudz, bet tajā brīdī es sapratu, ka tas vienkārši ir jādara. Es aizgāju pie Annas Sīles, kas ir Dirty Deal direktore, un izstāstīju šo ideju. Un Anna man pēc kaut kāda laika zvana un saka, hei, bet rakstam projektu. Un tā tas izsākās. Es uzrunāju dejotājus, kas man likās, ka šai idejai ir vajadzīgi tehniski spēcīgi dejotāji. Tā bija Elīna Luce, Egita Boroviča un Girts Pisinieks. Un savukārt tajā radošajā komandā, kas scenogrāfija un muzikālais noformējums, man likās, ka man vajag tādus cilvēkus, ar kuriem var bez vārdiem saprasties, kas ir uz vienu viļņu. Jā, šajā brīdī es pastāstīšu, kāda bija tā sākotnējā ideja formai. Tātad izrādē piedalās daudz dejotāji, 5 līdz 7, un izrādes laikā šie dejotāji izpilda vienu kombināciju. Tā kombinācija nemainās ne par matu tiesu, mainās tikai apstākļi, kuriem jāiziet cauri, pildot šo kombināciju. Es gribēju pētīt, kā mainās dejotāju savstarpējās attiecības, šos šķēršļus pārvarējot izrādes laikā, un kā mainās skatītāja un dejotāja attiecības, un kā mainās skatītāja uztver tajā brīdī. Lūk, un tajā brīdī mani ceļi aizveda pie Paulīnas. Jā, un iesākot strādāt ar Evu, man noteikti iedvesmoja vispār viņas uzdrīkstēšanās darīt kaut ko pirmo reizi un uzreiz pašai taisīt savu horeogrāfiju uz jau ļoti pieredzējušiem horeogrāfiem. Un tā kā, jā, tas ļoti iedvesmoja un šķiet sākotnējā tā mūsu saruna par telpu bija pavisam savādāka, kā tas bija gala beigās. Izrāde tika iecerēta blakus esošajā melnajā zālē, Blackboxā, ar vienu centrālu objektu telpā. Tā sākotnējā ideja tātad viens centrāls objekts, kas ir būtībā caurspīdīgs, milzīgs plastmasas maiss, kas lēnām tek. Viņš vienkārši lēnām tek un veido peļķi. Un skatītājs konkrēti saprot, ka kaut kur izrādes vidū droši vien, ka tad, kad beigsies ūdens maisā, izrāde droši vien beigsies. Visādi apstākļu dēļ, arī bīstamības dēļ, mēs sapratām, ka ūdens uz grīdas noteikti nebūs laba lieta. Mēs nonācām pie ūdens pilēšanas glāzē un dejotāju drosmi apstāties priekšnesuma laikā, tātad spērt šo soli, pateikt nē un padzerties, ja es to vēlos, paņemt pauzi, ja es to vēlos izrādes laikā. Tādējādi pieskaroties tai varbūt drosmes tēmai. Un sākotnēji tiešām mēs ļoti koncentrējamies uz drosmes tēmu pašā dejotājā. Kā dejotājs uzdrīkstēsies, kā dejotājs un kas ir uzdrīkstēšanās vispār. Un tad kaut kā tā dzeršanas un glāzes tēma, izmēģinot to telpā, jo telpu mēs nomainījām, mēs ienācām šeit. Izmēģinot reāli to objektu telpā, viņš vienkārši nestrādāja. Un tad man šķiet,
notika punkts, kad mēs atteicāmies no tā vispār. Atteicāmies no ūdens vispār un palika tikai deju grīdas, kas transformējās sākotnēji no 1 kvadrāta vidū. Dejotāji tātad izritināja sev ceļus un tik cik ceļi, tik dejotāji. Un tad šajā te trajektorijā atkārtoja vienu šo te kustību. Un man šķiet tikai 3 dienas pirms pirmizrādes mēs uzdrīkstējāmies būt drosmīgi, pieņemot lēmumu, ka mēs ūdeni vēlamies atpakaļ, bet šoreiz tas, kas drīkstēs būt drosmīgs, būs skatītājs, ne dejotājs. Mēs tātad skatītāju rokās izvēlējāmies nodot laiku, izrādes laiku, to, cik ilgi šī izrāde ies. Un tātad šis galvenais spēles noteikums, kad visiem skatītājiem glāzes ir tukšas un izdzertas, tad izrāde arī beidzas. Dejotājs ir kaut kādā ziņā pakļauts, tā ir šī varas tēma, ko Eva arī sākotnēji minēja. Ja sākotnēji mums bija doma, ka skaņa ir dzīva skaņa no šī te objekta telpā, tad kaut kur procesa vidū, kad mēs atteicāmies no šī te objekta, mēs sapratām, ka skaņa noteikti nevar būt dzīva, jo tas ir bīstami un visādi citādi neiespējami. Arī telpas konstrukcijas dēļ, un tad mēs pievērsāmies Mārtiņam. Es Mārtiņam lūdzu, vai viņš būtu ieinteresēts šādā afērā veidot muzikālo noformējumu izrādēju. Un es teicu jā. Jā. Es teicu jā. Un tas arī bija drosmīgs lēmums, jo tā bija mana pirmā pieredze teātrī. Un tā bija arī mana pirmā pieredze kā skaņu māksliniekam. Un tad es sāku domāt, tā pirmā ideja radās no tā, kas ir vispār skaņa, ritms telpā, kas notika apkārt, un bija tie pilieni. Un tad es domāju, ka tie pilieni ir kaut kas tā kā konstants, tā ir neatkarība vienība, bet ir vajadzīga kaut kāda atkarīgā vienība, kas mainās neatkarīgi no laika. Un tad nāca ideja par sirds ritmu, jo, kad es dziedāju korī vidusskolā, tad pie mums bija tāda pasniedzēja, kas teica, ka tajā brīdī, kad viss koris dzied unisonā, tad visiem sirds ritms ir vienā ritmā. Un man tas šķita interesanti, jo arī tā kustība visiem bija sinhrona un noķert to, kad visiem tā sirds ritms sāk mainīties un sinhrona. Man tas šķita interesanti. Un tā pirmā ideja bija par to, kad tiek aplikts tāds tā kā sirds monitors, kurš reģistrē sirds ritmu. Un tad tas sirds ritms tiek pārvērsts ritmā, kas ir dzirdams skaļruņos. Bet tā kā šī ideja neizdevās ar šiem sirds monitoriem, tad tas bija jādara ar iepriekšēju ierakstīšanu, ar iepriekšēju sirds fiksēšanu, kāda ir katram dejotājam, un tad tika manuāli izveidots tāds sirds ritmu celiņš. Un kaut kā beigās, manuprāt, tas labi gāja kopā, tas piliens, kas bija ļoti konkrēts, bet vienāds. Konstants, jā. Un tad bija tas sirds ritms, kas sākumā bija lēns, un tad sākoties kustībai, viņš kļuva arī ātrāks un ātrāks, un tad tu izrādes beigās vari just to, cik tas dejotājs ir piekus. Ātrs un konstants arī. Un tas arī ir ritms. Ne ritms ir ritms. Man likās skaista metafora, ka tas nemainīgais laiks pret katra cilvēka individuālo laiku. Nu, ja mēs to individuālo laiku apzīmējam ar sirdspukstiem, tad tu pret laiku, tu pret nemainīgu vienību, kur tu esi. Tad, tā. Un arī tā drosme, arī tas ir jēdziens drosme, manuprāt, ir tāds nemainīgs izmērs. Un tad katra individuālā drosme ir mainīgais šajā situācijā arī. Jā. Interesanti, ka iepriekš minētajā Ventsīļa esejā tas pats kodolīgākais teikums, kur viņš tā mēģina aprakstīt, kas tad drosme ir izvēlēties būt brīvam savā esībā, respektīvi, lai kāds tu arī būtu, lai kādi būtu tavi viedokļi vai uzskati,
tu izvēlies būt tas un iet tur. Tajā pašā laikā uzņemoties pilnu atbildību par to. Man liekas, ka diezgan lielā ziņā šī izrāde arī sasaucās ar šo te domu, ka drosme jau katram ir ļoti individuāla. Kādam tā var būt runāšana uz skatuves, kādam tā var būt apstāšanās priekšnesuma vidū, saprotot, ka viņš vairs nevar izpildīt kombināciju, ka paliks slikti tūlīt un aiziet prom. Un savukārt skatītājiem, kuriem bija, kuru rokās bija dota šī vara pār laiku, viņu drosme bija, teiksim, izvēlēties turpināt izrādi un turēt to varu līdz pēdējiem savās rokās, gribot redzēt, kas notiks tālāk. Tas noteikums tika pateikts izrādes sākumā. Man liekas, ka daudzi skatītāji izrādes laikā bija piemirsuši un tomēr atradās, bija tādi cilvēki starp skatītājiem, kas paturējuši šo varu līdz pēdējiem. Drosminieki. Un tajā brīdī jau tā nav vara tikai pār dejotājiem, izpildītājiem, bet tā ir vara arī pār visiem klātesošajiem telpā. Arī pār citiem skatītājiem. Un jā. Tā ir interesanta spriedze, ko vērot brīdī, kad tu esi pēdējais ar savu glāzi. Un tev blakus sēdošais jau nepacietīgi skatās uz tevi un gaida, kad tad tu izdzersi. Es vēlos iet mājās, man priekšnesums ir beidzies. Un katram jau, protams, tas izrādas, kaut kāds ilgstamības laiks bija cits. Un to varēja arī novērot, kas bija, man liekas, forši skatītāja dinamika. Jā, un tas ir interesanti, ka turot šo glāzi un neizdzerot izrādes laikā, tu jau uzņemies pilnu atbildību arī par visiem citiem, kā Palīna sacīja. Tātad tava izvēle ir cieši saistīta ar visu pārējo notiekošo, kas tur notiek. Un es nevaru nesavilkt paralēlis ar pašreizējo laiku un notikumiem, kas notiek. No tavas izvēles ir daudz kas atkarīgs būtībā. Iespējams vairāk, nekā tu apzinies. Man radās jautājums. Es vienkārši tagad sarunas laikā sāku domāt. Un, viens ir tas, kā tā visa izrāde attīstījās, bet es domāju par to pašu pirmsākumu, drosme. Un drosme tad mums katram personiski. Kas tas bija un kas tas ir tagad. Ka tā ir mainīga. Vai jums tas ir mainījies? Noteikti. Manuprāt, ka tu kaut ko izdarot, drosmīgu rīcību, izdarot, pārvarot kaut kādas bailes, tu kļūsi drosmīgāks, un tad katrs nākamais drosmes ceļš ir lielāks un grūtāks, bet pēc viņa tu jūties spēcīgāks un gandarītāks. Un tas ceļš no tā brīža līdz šim brīdim ir katrs nākamais solis ir bijis lielāks, un tad tā mana drosme, es jūtos drosmīgāks, kā es tad jūtos. Un tas ir noteikti arī pateicoties šai izrādē.